Šis gads Eiropā tiek aizvadīts ar devīzi aktīvas novecošanas un paaudžu solidaritātes gads. Eiropas komisija organizēja konkursu un vienā no kategorijām ar nosaukumu Senioriem draudzīga dzīves vide piedalījās arī Ventspils pašvaldība. Ventspils bija vienīgā pašvaldība, kuru konkursam izvirzīja no Latvijas. Vispirms bija atlase nacionālajā līmenī, tātad republikas līmenī, un mūs vērtēja vispirms jau, protams, nacionālais līmenis Latvijas žūrī, un tālāk no Latvijas žūrī izvēlējas mūs kā vispiemērotākos, lai virzītu tālāk mūsu projektu, mūsu ideju. Šajā nominācijā kopumā bija iesniegti 223 pieteikumi no 24 valstīm. Savā konkursa projektā Ventspils prezentēja pilsētas vides pieejamību kopumā, neuzsverot kādu atsevišķu sfēru. Pirmā vieta tātad bija Nānijas pilsēta Frederika, un viņa ir apmēram tikpat liela pilsēta kā Ventspils, nedaudz vairāk iedzīvotāji tur dzīvo. Bet viņu projekts tika atzīmēts un pirmo vietu dabūja tāpēc, ka Eiropā ļoti iepatikās un Eiropā ļoti populāra arī ir tādi senioru asistentu servisi. Tas ir, kad veciem cilvēkiem ir pašvaldība nodrošina speciālu personālu, kas viņas ikdienā, citam varbūt vajag pat paēdināt viņu. Citam vajag varbūt pavadīt viņu līdz veikalam, palīdzēt iepirkties, mājas darbos, dažādi, tātad asistenta servisi. Projekts, ko iesniedz Ventspils pilsēta, tika nosaukts Ventspils senioriem draudzīga pilsēta. Projektā iekļaut informāciju par saturīgu laiku pavadīšanu jau ne tik jauniem cilvēkiem. Gan atspoguļojot to, ka mums ir pieejams sporta laukuma brīvajā dabā, gan jaunizbēlētā infrastruktūra vienmēr tiek padomāts par to, lai viņa būtu pieejama veciem cilvēkiem, zemie borti, nomarķētas ceļazīmes, jāstābi un dažādas citas, teiksim, tādi sīkumi, bez kā nevar iztikt veci cilvēku, un jo īpaši cilvēkam ir kaut kāda kustība traucējumi. Ja? Apbalvošanas ceremonija notika Briselē, kur Ventspils pilsētā izsniedza sertifikātu 500 € vērtībā. Gīta Mārtiņsona, Tatjana Saksa-Ganska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.